Re, viss ēters ir te! Šodien kinoteātrī Splendid Palace gaidāma jaunās dokumentālās īsfilmas Mind Your Step jeb apzinies savu soli pirmizrāde. Tās galvenais varonis ir ekstrēmā sporta pasaulē ļoti labi pazīstamais latviešu skritūras lidotājs Nils Jansons, kurš kopā ar filmas autoru Kasparu Alksni mums pievienojas studijā. Labrīt! Labrīt! Prieks, ka esat pie mums. Filma šodien, tātad Splendid Palace piedzīvo savu pirmizrādi, dokumentālā īsfilma 30 minūtes. Par ko tā ir? Par Nilu, tas ir skaidrs, bet kopumā? Tur ir vēl kaut kas, es zinu. Tur ir message. Tur ir message. Filmi par dzīvi, par dzīvi ceļā. Un tur tiek ietverts gan sports, ar ko es nodarbojos, gan tāds filozofiskais aspekts vispār, kā mēs raugamies uz lietām, kā mūsu rīcībām, kādas sekas ir jebkurai mūsu rīcībai. Un ar mērķi iedvesmot un likt cilvēkiem aizdomāties, varbūt, kā dzīvot draudzīgāk, kā dzīvot... Draudzīgāk dabai? Draudzīgāk dabai, draudzīgāk paši sev, viens otram. Tas ir kā vienkārši izrādīt lielākas rūpes, varbūt. Kaspar, kā jūs pats raksturot to filozofisko aspektu? Es piekrītu Nilam, bet no savas puses var pateikt to, ka šī filma patiešām stāsta par šo dabas tēmu. Ne tikai par pašu Nilu, bet arī ietver to dabas tematiku. Un mums jāsaprot to, ka tās lietas, kas ir apkārt, tās problēmas, tās vairs nav lokālas, tās ir patiešām, ja zemeslode ir kā liela māja, tad mēs visi dzīvojam šajā mājā un to nevar uztvert ļoti personiski, tas ir patiešām globāli un mēs gribam vienkārši ietvert šādu ziņu iekšā mūsu filmā un caur trikiem, caur Nila personību parādīt to, ka ir arī kaut kas cits ārpus visiem tiem trikiem, izklēdē ir arī šīs te lietas, par kurām ir vērts parunāt un padomāt. Kuram bija tā ideja, ka to tādā veidā vajag būvēt ar kaut kādu vēl papildus message un tā filozofija? Vai tevī tā jau ir, nezinu, tur, teiksim, ilgi tu esi līdz tam nonācis, vai tas kaut kā sadarbībā tā? No konkrēta projekta ietvaros, es domāju, Kaspars nāca ar iniciatīvu ar pievienoto vērtību, tam visam nevis kā ierasts uzfilmēt tikai trikus. Es kaut kā... Jā, es varētu teikt, ka man šogad atslēgas vārds savā dzīvē ir tas kā saukas pievienotā vērtība, teiksim tā, un līdz ar to mēs trikus ar Nilu visāds video projekts esam filmējuši jau daudz gadus, 10 pāri, un vajag to pievienoto vērtību. Nu, nevar atrādīt tikai, cik forši stilīgi mēs esam, bet ir forši patiešām pielikt kaut ko vēl stilīgu un forši. Un es domāju, dabas lietas tagad ir tik modernas un stilīgas, un tieši mūsu filma iekrīt tajā īstajā brīdī, ka tas ir tik aktuāli pasaulē. Un kāpēc vēl to vairāk? Filmējāt, mēs jau izrunājām pagājušā gada decembrī, veselu mēnesi Taizemē. Kāda bija tā filmēšanas pieredze? Tas plāniņš, kas bija jāizdara, ko jūs tad... Tas bija, man liekas, es nezinu, grūti, tā pašā laikā vienkārši, jo es darījām katru dienu to, ko mēs gribam darīt. Un, man liekas, tur arī filma labi atspoguļos to dzīves filozofisko, ka mums katru dienu ir kaut kāds dziļāks mērķis, jēga, kur mēs paši piešķiram, un tas ir, mēs filmējam tos trikus, un jā, tas bija savā ziņā smags process, visus tos trikus dabūt, pārceļot pār visai valstī, bet galā tas bija vienkārši neatsvaram pieredze un baudāms process katru dienu. Vispār, kāda ir profesionāla skritūja slidotāja ikdiena. Ikdienas ko tas dzīve, nozīmē? Jā. Cik daudz ir jāceļo? Cik daudz sanāk pabūt mājās? Cik daudz slimnīcā, jā. Nu, tas ir jebkurs sports, nāk tur varbūt kādām traumām, tas ir skaidrs, bet tur tu izvērtē savu spējas un tas ir neko, tu uztur sev formā un kā tu menedžē savu laiku, satinsības, tu ceļo pa pasauli un... Bet cik daudz laika, nu, teiksim, no gada, cik bieži sanāk būt prom no mājām? Nu, grūti teikt, es nezinu, tas ir tagad, teiksim, posms, mēs strādājam pie jaunā projekta, mēs esam vairāk vienā vietā, pāris mēnešus jau pa Latviju, tad es atkal vasarā vairāk paceļošu, un tas ir tīri brīvi, tāpēc es, jā. Bet pārsvarā sanāk būt prom no mājām, droši vien? Nu, vairāk vai mazāk, jā, ka ir aktīvā sezona, tad, protams, tu esi ceļā, filmē jaunas projektus. Kas jūs vairāk pietrūkst no māju dzīves? Kas, nu, nezinu, ģimene, būt pie ģimenes, bet tā jau ģimene ir tāpat visur arī. Šī filma atspoguļos to, ka mums ir ģimene gan Taizemē, gan visur, kur mēs dodamies. Mums ir sports, mums ir liela, pat ne liela, bet cieša saikne tāda komūna visā pasaulē, kur mēs dodamies. Tur jā, vairāk tā attieksme, viņa piesaista līdzīgi domājuši, lai kurā pasaules malā mēs būtu. Kas par to arī skrituļo?
Es arī skrituļoju. Jā, es nevarētu uzmanēt. Netik labi, droši vien, ne? Netik labi, līdz ar to es vienmēr apbrīnoju to, ko dara Nils, un viņš iedvesmo mani, veido piemēram šāds projekts, un prieks palīdzēt radīt šādu projektu, un tieši veicināt šī sporta veida atpazīstamību un pašu Nilu, un forši arī, ka daudz citu cilvēku mums palīdzēja šajā projektā, un patiešām ar tādu mērķi, tā kā pacelt Nilu un pacelt pašu slidošanu, un jā, zin kā, ja viss pieliek darbu roku pie rokas, tad sanāk kaut kas skaists. Jā, protams, mēs jau minējām, ka kinoteātrī Splendid Palace ir pirmizrāde, bet droši vien visi grib jautāt, ja nu es nebūšu, ja nu es neredzēšu, ja nu es nevarēšu, kur pēc tam to varēs redzēt? Nu, vai būs tās iespējas pilnā garumā visu filmu noskatīties? Jā, atbilde ir ļoti vienkārši. Ir pirmizrāde, ekskluzīva iespēja uz turien tikt, ir palikusi vēl varbūt atsevišķi ielūgumi, ko mēs varam sociālajos tīklos caur Nilu šodien izspēlēsim, bet tas praktiski visi beidzies. Pirmizrāde parādīsim un pēc tam paies kāds laiks, kamēr apstrādāsim filmu, lai sagatavotu internetam un būs pieejama internetā, gan arī Nila YouTube kanālā un citur. Līdz ar to sekojiet līdz mūsu filmas mājaslapē manjurstepmovie.com un visu redzēsim un es domāju, rādīsim bez maksas, dosim atpakaļ. Jā, šis projekts, ka mēs ļoti dodam bez maksas ļoti apkārt, jo jā, man liekas, tas ir forši, mēs varam kaut ko dot, atpakaļ neko ļoti daudz neprasot un jādalās. Ir jādalās. Nu tad, lai filmai ļoti iedvesmojos. Plašs skatītāju loks un lai jums veicās. Paldies, Lāsu. Paldies. Paldies, kā tā.